Sveiki! Es esmu Rūta no Latvijas dabas fonda. Šobrīd ir vēls rudens, un šajā video es jums pastāstīšu par to, kā mēs varam iesēt savvaļas augus mazās kastītēs un izaudzēt jau šādus savvaļas augu stādiņus. Reizēm mēs savā piemājas pļavā, savā īstajā dabiskajā pļavā vēlamies jau kaut kādas konkrētas augu sugas. Piemēram, šī krāšņa ziedošā pātaine, ancītis, parastais vizulis. Un, ja mēs tās sēklas vienkārši ieliekam iekšā, un viņi augi lēni aug un vienkārši nezied, un mēs nemaz nevaram saprast, vai tad tās sēklas bija auglīgas, viņas nebija auglīgas, vai tur kaut kas vispār notiek. Ja tā ir liela platība, mums vispār visbiežāk ir vienkārši lielas grūtības atrast to konkrēto augu, pļavā vai tās vietas, kur mēs esam kaut ko iesējuši. Un tāpēc, ja mēs esam audzējuši augus šādi te podiņos vienu sezonu, mēs varam pēc tam izstādīt viņus ārā, arī to daram rudenī, jau konkrētā grupiņā nofotografējam šo vietu, uzņemam varbūt GPS koordināts, un tad uz šo vietu ir daudz vieglāk atrast gadiem ejot, un tad mēs varam arī vieglāk skatīties un saprast, vai tie augi tur, kā viņi tur jūtās, vai viņi tur ziedēs vai neziedēs. Un kuras sugas tad ir vērts audzēt podiņos? Noteikti tās ir tādas krāšņa ziedošās sugas. Šeit ir ancītis, ārstniecības pātaine, es esmu audzējusi arī matainās vēlpienes, balderjāņus arī dzen. Tātad tās sugas, kas liekas pašam tādas pievilcīgas un kas varbūt arī nav tik bieži sastopams. Skaidrs, ka mēs nesēsim čaurlapu ceļteku vai pelašķi vai pat pīpeni. Tas būs vienkārši tāda liels resursu ieguldījums tur, kur nevajag to darīt. Bet tad tās vairāk ir sugas, kuras mēs ļoti gribam redzēt, un tās, par kurām mums varbūt kaut kāda informācija trūkst. Par augsnes materiālu. Man šeit ir savākta augsne no kurmju rakumiem dabiskajās pļavās. Šis ir tāds ar nedaudz granšaināka augsne, tādiem sausumu mīlošiem augiem. Un šeit ir gandrīz tāda grīšļu kūdra, varētu teikt, tāda kaļķainā zāļu purviņa. Tātad kurmju rakumiem ļoti laba struktūra, ļoti irdena augsne, viegli ar viņu strādāt. Pati pļava augsne jau satura daudz augu sēklas, kuras mēs tā varbūt neredzam, bet tas nenozīmē, ka viņi tur nav. Un vēl būtisks aspekts ir tas, ka šeit ir arī daudz un dažādi augsnes mikroorganismi, sēnes, baktērijas, dažādi augsnes dzīvnieciņi. Un viņi piedalās arī šajā sēklu dīgšanas procesā, jo tie ir bioķīmiski procesi, tātad šī augsne var veicināt pļavas augu attīstību. Bet, ja šāda augsne šobrīd nav pieejama, un tiešām ir šis mērķis iegūt pēc iespējas veselīgākus un tādus lielākus pļavas augus tādus, tad, principā, ir iespējams izmantot vienkārši arī varbūt tur kūdras substrātu vai augsnes substrātu, kas ir nopērkams arī veikalā. Labāk es ieteiktu izvēlēties tādu nekā, piemēram, ņemt dārza kompostu, jo dārza komposts satur ļoti daudz arī nezāļu sēklas. Pļavas augsni mēs varam savākt visu cauru gadu, ja vien nav augsne sasalusi, bet ar šo pļavas augsnes vākšanu ir arī jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam, jo ir jāsaprot, no kuras vietas mēs šo augsni paņemam. Iemesls tam, kāpēc mums ir jāuzmanās, jo šādā veidā mēs varam īstenībā arī pārnēsāt invazīvās sugas, un ja augu sugas mēs vienkārši varēsim tur viegli izravēt, bet, diemžēl, mums Latvijā strauji izplatās arī Spānijas kailgliemezis, un tāpēc ir veseli pat reģioni, no kuriem, lai cik dabiski liktos jau šī te pļava, es tiešām neieteiktu vākt augsnes materiālu, un, piemēram, Jūrmalas apkārtnē, jo teritorijas ļoti daudzas ir invadētas ar šīm te olām, un arī tajās vietās, kur notiek palu procesi, mēs viņus varbūt tā uzreiz nemanām, bet tās olas varētu būt šeit ieslēpušās, un ja mēs pārvietojam augsni, tad mums ir jārēķinās to, ka mēs īstenībā arī varam pārvietot un
palīdzēt, diemžēl, izplatīties arī invazīvām sugām, tāpēc ir jābūt tādai ļoti lielai pārliecībai par to, no kurienes mēs paņemam šo te augsnes substrātu. Šeit ir vēlreiz iespēja pārliecināties par to, kādu mēs esam savākuši sēklu materiālu. Šeit ir rokās Eiropas saulpurens pogaļas, un ieskatoties iekšā, patiešām ir redzamas arī sēkliņas, kuras tā negribīgi krīt vai nekrīt ārā. Es lieku ar visām pogaļām šādi te augsnē, apgāžot pogaļas otrādāk, cerībā, ka tās sēkliņas te izbirs. Es lieku arī visu pogaļu, jo viņas tur diezgan cieši vēl ir iekšā ieķērušās, tāpēc, ja viņas gribēs, viņas iznāks ārā tāpatās. Pārāk liela varbūtība, ka te vēl kaut kas ir arī palicies iekšā. Un sēklas, vai šajā gadījumā pogaļas, es lieku pašā augsnes virskārtā, zem pati pa sevi ir mitra. Man pat nešķiet, ka būtu nepieciešams šobrīd viņu papildus mitrināt, bet ja materiāls ir ļoti sauss, tad, protams, ka var augsni samitrināt. Sēklas speciāli tātad netiek ierušināts, bet var tā maigi uzspiest, vai sēklas nonāk labākā kontaktā ar augsni. Tas, ko šobrīd sēklas darīs, ir uzņems mitrumu, sajutīs to augstumu periodu, un tas arī viss, kas viņām šobrīd pa ziemu ir vajadzīgs. Viņas nav speciāli jālaista, bet viņam jāiziet šis ziemas stratifikācija, augstuma stratifikācija, kad viņas sajūt to, ka pavasarim pienākot, ka tā ziema ir bijusi, un ka viņas droši tagad var dīgt, jo būs pareizā veģetācijas sezona. Tad, kad sēklu sēšanas process ir paveikts, tad ļoti būtiski arī uzlikt nosaukumus augiem, kamēr mēs viņus vēl spējam atpazīt, jo pavasarī tas viss var sākt izskatīties savādāk, un tad, ja arī kaut ko mēs nebūsim pierakstījuši, tad ļoti daudz augi sākuma stadijā būs vienkārši ļoti līdzīgi, 2 mazas zaļas lapiņas, un mēs nespēsim vispār paturēt atmiņā, kas tad tas bija par augu. Tāpēc noteikti jāpieliek arī nosaukumi. Kastītes pēc sēšanas es ievietoju neapkurinātā siltumnīcā. Ja būs sniegs, tad droši vien kādas pāris reizes uzlikšu arī sniegu virsū sēkliņām, bet principā šeit viņas gaida līdz pavasarim. Ja nav siltumnīca, droši vien, ka var kādā ļoti tādā arī vēsā verandā likt vai vēsā vietā, katrā ziņā tādā vietā, kur viņas netiks apspērtas riņķī vai kādi kaķi tur neatnāks un kaut ko neizdarīs. Tādā pietiekoši drošā vietā. Šobrīd tā gaisma viņām nav vajadzīga. Nākot pavasarim, teiksim, uz kā aprīļa vidu, droši vien, ka var sākt arī šīs kastītes palaistīt, un tad jau sāksies process ar sēklu dīgšanu. Daži augi dīgst diezgan vēlu. Tas, ka maijā viss vēl nav sadīts, par to nevajag tā ļoti uztraukties. Pēc sadīgšanas, tad, kad jau ir katram augam kādas 4 lapiņas izveidojušās, tad ir ļoti svarīgi arī augus izpiķēt un sastādīt jau tādos individuālos podiņos, stādot pa 2, pa 3, varbūt pat 4 audziņu kopā, kas tiek audzēti vēl tad varbūt tās vēl līdz vasaras beigām un rudenī tiek izstādīti.